Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas 2013. Gadā atpūtas kompleksā Taureņi slepeni ierakstīja uzņēmēja Māra Martinsona sarunas. Saplānotas tikšanās ar Martinsonu tur bija arī toreizējam Latvijas bankas prezidentam Ilmāram Rimšēvičam. Kāds man halātu m***ģi? Es atbraucu, man te tikai čības, arī halātu j***ģi. Nu, paņķieris. Māri? Mm? Halāts. Jā, tu to man m***ģi, jā. Tā es sapratu. Bet stavējies točna, ja? Nu, protams. Es arī savēju atvedīšu. Martinsons un Rimšēvičs gan kopā, gan atsevišķi pirtī sarunājās ar tā laika Trasta Komercbankas valdes locekli Viktoru Ziemeli. No prokuratūras apsūdzībām izriet, ka Ziemelis ar Martinsona starpniecību Rimšēvičam devis kukuļus. Sarunās tiek piesauktas naudas summas, par kurām brīžiem nav vienprātības. Varbūt tur ir nosacīti, ir vienkārši kāda situācija, ka pēdējā summa nav līdz galam aizbraukusi. Varbūt Māris tur šodien kaut ko... Nu, īstenībā tur sākotnē, cik es atceros, bija 50. Tas bija augustā. Pēc tam bija 100. Jā, pēc tam 100 bija rudenī. Jā. Un pēc tam, pirms jaunā gada, es braucot uz Ziemassvētku brīvdienām, vēl atdevu 20. Nu, skaidrs, bet situācija bija tāda, ka augustā 50, bet pēc tam janvārī vēl 50. Tas arī viss. Ā, nu... Nu, dodiet, tad es visu to noskaidrošu, jo tas ir diskomfortabli. Rimšēviča, Martinsona un Ziemeļa sarunas ierakstīja 2013. Gada martā, aprīlī un maijā, taču nekāda redzama darbība nesekoja. Septembrī Rimšēvičs no Eiropas Centrālās bankas prezidenta saņēma simbolisku zvaigzni, atslēgas Latvijai uz Eirozonu. Oktobrī Rimšēviču kā vienīgo kandidātu Saeimā ar 76 balsīm apstiprināja Centrālās bankas prezidenta amatā uz trešo termiņu. Šāds te balsojums dod spēku un apliecinājumu, ka mēs varam šīs lietas tiešām darīt tālāk. Par Rimšēviču nobalsoja arī vairāki deputāti no pašreizējā Saeimas sasaukuma. 13. Gadā, vai tad, kad Saeimā virzīja jautājumu par Rimšēviča pārapstiprināšanas trešo termiņu, bija kaut kādas runas neoficiālas, oficiālas es pieņemu, ka nebija, par pirts sarunām, par braucieniem uz Kamčatkā? Nē, pilnīgi. Tas viss parādījās tikai vēlāk. Ja es pareizi atceros pietiekami seni notikumi, ka tajā brīdī nebija nekāda informācija, vismaz man. Toreiz kaut kas izskanēja pirms tam tur par braucieniem uz Kamčatku vai par pirts sarunām? Nē, nu viennozīmīgi nē. Es domāju, ka toreiz jau, man liekas, bija balsojums ļoti pārliecinoši. Kriminālu procesu pret Rimšēviču knap sāka tikai 4,5 gadus vēlāk, 2018. Gada februārī, kad pret Rimšēviču liecināja Trasta Komercbankas pārstāvi. Viņu teikto pastiprināja tās pašas vecās 2013. Gada pavasarī noklausītās sarunas. Svaigāku lietā nav. Bijušie biroja darbinieki Juta Strīķe un Juris Jurašs toreiz skaidroja, ka izmeklēšana pret Rimšēviču nesāk ātrāk, jo knap turpināja vākt pierādījumus. Tikmēr par lietu zināja ļoti ierobežots personu lokus. Ģenerāla prokuratūrā stāsta, ka īpaši pilnvarot prokuroru nodaļa, kurā uzrauga operatīvo darbību likumību, par knap pasākumiem un rezultātiem nav bijusi informēta līdz pat 2013. Gada decembrī. Tad Rimšēvičs jau bija pārvēlēts amatā. Līdz tam prokuratūra nebija devusi nekādus norādījumus vai saskaņojumus, stāsta par lietu informēts prokurors. Kas attiecās uz operatīvas darbības pasākumiem, tad praksa nav. Pieņems un likuma nav paredzēt informēt amatpersonam, prokuroru, kā mēs esam uzsākuši operatīvo sarunu noklausīšanas attiecības konkrētu personu. Jo procedūra ir pareiz šo jautājumu izlēmt, saņemot augstākās tiesas tiesneša akceptu. Taču augstākās tiesas atļauju knap bija saņēmis uzņēmēja Martinsona sarunu ierakstīšanai, bet netika prasīts un iegūts saskaņojums Rimšēviča un Ziemeļa sarunu ierakstīšanai. Tādēļ tiesā šos fragmentus, kur Martinsons nav klāt, kā pierādījumu var apstrīdēt. Prokurors skaidri neatbild, vai knap darbiniekiem vajadzēja, izdzirdot Rimšēviča un Ziemeļa sarunu, skriet uz augstāko tiesu pēc īpašas atļaujas. Jautājums ļoti interesants, ja? Un man ir atbildējuši jautājumu. Bet es varbūt nekomentēšu, lai šai konkrētā gadījumā ņemot vērā, ka lieta atrodas tiesa, un tiesa nepieciešams izvērtēt visu pierādījumus, tomēr sacīksties procesu. Es komentēju jūsu jautājumu, man negribētos ietekmēt šo sacīksties procesu.
Es nezinu, ko jūs, kā saka, tur īsti vēl nesaprotiet. Tā kā nākiet klausieties, nākiet apskatīties, kā tas viss notiekās. Rimševičs, kurš tūlīt pēc aizturēšanas stāstīja, ka ar Martinsonu viņa nesaista ne draudzības saites, ne darījuma attiecības, tagad uztur versiju, ka pirtī runājuši par kopīgu Martinsona īpašumu attīstīšanu Jūrmalā, nevis kukuļiem. Jau pirms tiesas izmeklēšanā Rimševičs vairākkārt atzīmēja, ka viņa sarunas ar Ziemeli ir privātas un lietā tiek izmantotas prettiesiski. 2019. Gadā prokuratūra nopratināja bijušo knap darbinieku Jāni Miķelsonu, kur lietvedībā 13. Gadā atradās operatīvās izstrādes lieta pret Martinsonu. Viņš pratināšanā nevarēja atcerēties, kāpēc toreiz neprasīja augstākajai tiesai atļauju slēpeni ierakstīt Rimševiča sarunas. Taču de facto Miķelsons sniedza izsmeļošāku atbildi. Jo pēc pirmās sarunas iegūšanas tika piesaistīti papildus knabu un citu dienestu resursi, lai iegūtu turpmākus pierādījumus. Ar izmeklētājiem tika saskaņota rīcība un pat pārunāta šo personu aizturēšanu gadījumā, ja izdosies iegūt būtiskus pierādījumus papildus esošajai sarunai. Paredzēt, ka nākamajā tikšanās reizē vienam no šiem iespējams korumpantiem nesanāks ierasties laikā un atlikušie divi sēdīsies pie sarunu galda bez viņa, ar tā brīža informāciju bija neiespējami. Ir jāsaprot, ka sankcijas uz sarunu noklausīšanos nevar vienkārši paprasīt augstākajai tiesai. Ir jābūt motivētam lēmumam ar pierādījumiem, kas ir sarunas dalībnieki. Pratināšanā prokuratūrā Miķelsons skaidroja, ka vēlāk ar lietu beidza strādāt interešu konflikta dēļ, jo, citēju, biju iepazinies ar meiteni, kura presē tika saistīta ar Martinsonu. Runa ir par Miķelsona attiecībām ar Antu Dišereiti. Taču Miķelsons uzsver, ka viņa darba pienākumos neietilpa krimināla procesa uzsākšana, un to neuzsāk arī neviens cits turpmākajos gados, jo trūka pierādījumu. Konkrētā gadījumā, tam, kura laika periodā šīs ziņas virzītas izmantošana krimināla procesa, nav tik svarīga nozīme. Ļoti svarīgi zināt, ka šīs ziņas ir fiksētas, nav pazaudētas, nav noklusētas. Te jāatzīmē, ka pierādījuma vākšana pret Rimševiču, ja tā arī notika, nenesa taustāmus augļus. Apsūdzība balstās uz 13. Gada sarunu ierakstiem, bet Rimševičs vēl 5 gadus turpināja vadīt Latvijas banku ar augstākā līmeņa pielaidi darbam ar valsts noslēpumu.